depozīta iepakojuma operators, jeb DIO, kā mēs saīsināti saucam, ir pats depozīta sistēmas centrālais organizētājs un arī ieviesējs. Depozīta sistēma no citām atkritumu apsaimniekošanas sistēmām atšķirās ar to, ka faktiski ikviena iepakojuma vienība tiek uzskaitīta gan no brīža, kad tā tiek laista tirgu, līdz brīdim, kad arī tā tiek atgriezti. Visi sistēmas posmi ir uzskaitīti, un lai šādu uzskaitu nodrošinātu, ir vajadzīga jaudīga IT sistēma. Un Elva Baltika, kā IT partneris, mums nodrošināja šīs mūsu centrālās sistēmas, Microsoft Business Central, ieviešanu. Uzskaites sistēma depozītā ir tā kā asinsrite. Bez tās nekas nenotiek. Elva jau no pirmā brīža, kad mēs izvēlējāmies Elvu kā mūsu partneri šīs depozīta sistēmas uzskaites sistēmas izveidē, bija klāt tajā, ka mēs kopā domājām, kā tas būs, kā mēs sasaistīsim šos dažādos punktus un šo risinājumu. Elva ar mums kopā principā ir radījusi. Paldies viņiem par to, jo tad, kad tev pretī ir spēcīgs partners, ar ko sastrādāties, kurš iedziļinās detaļās, kurš saprot tevi no pusvārda, tad ir daudz vieglāk. Galvenais risinājums ir šis pamata biznesa centrāli. Blakus vai piesaistīts tiek šis depozīta apps, šī aplikācija, kura ļauj mums attiecīgi strādāt ar svītru kodu reģistru, pudeļu uzskaiti, šiem elementiem, kas jau ir depozīta sistēmai unikāli. Un tā depozīta aplikācija ir tāds nozīmīgs bloks mūsu gadījumā, jo bez tās mēs neko nevarētu izdarīt. Nu jau, kad depozīta sistēma ir ieskrējusies, tas datu apjoms ir milzīgs, tās ir miljoniem rindiņas. Power BI risinājums, protams, palīdz tos datus apstrādāt ātrāk, ieraudzīt to rezultātu ātrāk, kas ir nepieciešams, un es to izmantoju arī savā ikdienā, strādājot ar šīm pārdošanas atskaitēm, ko mums katrs iepakotājs par katru svītru kodu noziņo. Tas ir daudz rindiņu jau, un tad tas Power BI risinājums palīdz tā konsolidēt un ātri paskatīties uz šiem datiem. Mēs sākām ar to, ka mums februārī, kad depozīta sistēma sākās, mums bija 100 000 pudeļu pa visu mēnesi. Un tad ir jūlijas un augusts, kurā mēs jau 1,5 miljonu dienā apstrādājam. Un redzēt šo procesu un redzēt, kā katra atzīmīta biznesa centrālē, katrs pareizi ierakstīts lauks nozīmē, ka tā pudele aiziet uz pareizo konvejeru, pareizi nokrīt, pareizi tiek saskaitīta. Ir milzīgs gandarījums par paveikto. Es viennozīmīgi teikšu, ka Elvas komandas veikums ir milzīgs devums depozīta sistēmas veiksmei. Ja ir nepieciešams individuāls risinājums, es noteikti rekomendēju Elvu, jo Elva spēj skatīties ārpus rāmjiem. Arī, ja pamata biznesa centrāli jāievieš arī noteikti, jo pamata risinājumu arī Elva zina perfekti. Mūsuprāt, Elva Baltika jau parādīja, kā labu un uzticamu sadarbības partneri. Mēs Elvu izvēlējāmies kā arī certificētu Microsoft Business Central sistēmas integrātoru un ieviesēju. Un viennozīmīgi varam ieteikt Elvu kā labu sadarbības partneri šādu risinājumu ieviešanā.